Bioloģija, ķīmija, fizika un medicīna. Tās ir zinātnes jomas, kurās sacentās 10. un 11. klašu skolēni no dažādām Latvijas pilsētām, piemēram, Ogres, Valmieras, Aizkrauklis, Siguldas, Rīgas. Katru gadu nāk klāt ar vien jaunas skolas. Mēs ļoti aicināti ir iespējams, lai vairāk mums nāk no Kurzemes skolas, no Ventspils un Liepājas, lai gan šogad mums bija skolas, mēs ceram, ka būs arvien vairāk. Jaunieši uzsver, ka konkursa nav bijusi pastaiga rožu dārzā un nācies iespringt. Sarežģītākais, man personīgi likās, ka tā ir fizikas kārta, bet pēc auditorijas atbildes laikam tā nebija tomēr fizika. Baigi daudz laika nebija, un tad vienmēr nonāca pie tā, ka ak vai, ir pēdējā nedēļa, vajag pildīt, un tad bija tā diezgan smagi, gandrīz katru vakaru ļoti vēlu, kaut kādos tas grafiks bija tā, aizēju uz skolu, atnāca atpakaļ, pildi bija jau higher, līdz vieniem diviem no rīta dažreiz, un ir tīpaši iesūtīšanas dienās, tad ir visu nakti tu pildi, un tad varbūt izgulu kādu stundiņu. Iepriekšējos gados uzvarējušas komandas no Siguldas valsts ģimnāzijas, Rīgas Tehniskās universitātes inženierzinātņu vidusskolas un Cēsu valsts ģimnāzijas. Uzvarējušo skolu skaits šogad nepapildinās, un uzvaras laurus vēlreiz plūca Siguldas valsts ģimnāzijas skolnieces. Es gribētu teikt, ka ieguldīto darbu nevar aprakstīt ar vārdiem, jo tā nebija neviena sestdiena vai svētdiena viena, kur visu dienu es nosēdēju pie datora pildot uzdevumus un komunicēju ar maniem komandas biedriem. Mums bija tā, ka tā kā dažās naktīs tā kā tieši pirms bija tas, ka mēs vairākas reizes zvanījāmies un strādājām un nākamajā dienā uz skolu gājām neizgulējušās, bet manuprāt tas bija tā vērts. Lielākoties visi uzrunātie jaunieši savu nākotni vēlas saistīt ar medicīnu. Es vairāk tiecos uz medicīnu, jo, manuprāt, tā ir pat māksla prast palīdzēt cilvēkam un ievērojam uzlabot viņu dzīves kvalitāti. Un es gribētu būt tas cilvēks. Balva uzvarētājām ir ceļojums uz Vācijas pilsētu Erlangenu, kur viņas varēs izmēģināt spēkus biomateriālu izstrādē Friedriha Aleksandra Erlangenas Nirnbergas Universitātes biomateriālu centrā. Artūrs Olševskis, Ivors Žepickis, Latvijas televīzija.